MSG, Не будь ему тоже будет покой. Thank you.
Forse! Krista. You'll say this. Well, got him. Kur ir 12.65? Plašāk jāspēlē. Garām!
bez metiena. Atpakaļ! Tā bļā viens no... Ej, tu mēs! Dāvi!
ļoti labs. Super, kā savā. Ej! Apstājās. Tās pa piespēlē. Thank you.
Pats Kristam. Uzmanīgāk! Ir labi, Malis Kristam.
Eu não... Jādomā galvu. Markus ielīdz stūri, es nesaprotu. Tas nekas, ka viņu sēdz. Viņš ir liels. Pasies, cik viņš ir liels. Iztiep rokas, vispār rokas nenolaižot. Jā, nu kas tas pa bārdaku? Kā jūs par dirsi dabūsim? Mums vajadzēja vismaz divreiz lielāku rezultātu vinnēt, ja ne vēl vēl. Pie šī tādu pretinieku, ja? Nav, nav, nav. Vēl 10 minūtes jāspēlē. Ieskrienies! Ej tu nos! Nu kas pa vājāšanu? Beidzu, kaut kas normāls. Thank you.
Ideāli, nu ko vairāk nevajag, ja? Viss. Cauri varēja iet. Caur zemi, Jāna, vairāk. Tas man Krista pamēram. Kas tas ir? Nu drits vai ko? Tur, bet nedrīkst atkāpties. Tur. Neskaries klāt, lai netē iešu. Nelien. Ko jūs dara? Zemi, Jāni, ej tu mēs. Nostaigāts! Nu? Thank you.
ieskrienies, nu? Nu kājās, nu blēd, nu, nu kas tas ir? Tas ir pīzdis. Bet nedrīkst viņam tur iet tagad. Kas tas